Re, viss ēters ir te! Bet ar 3 reizes mazāku devu nekā pieaugušajiem, pret COVID-19 plāno vakcinēt arī bērnus vecumā no 5 līdz 11 gadiem. Šādu lēmumu pieņēmusi imunizācijas valsts padome, plānots, ka bērnus varēs sākt vakcinēt šā gada nogalē, nākamā gada sākumā. Ar kuru vakcīnu potēs un vai vakcīnas pienāksies pilnīgi visiem bērniem? Vita Anstrati turpina. Vakcinēties īpaši rekomendēts tiem bērniem, kam ir risks ar Covidu slimot smagāk. Iet runa tātad par hroniski slimiem pacientiem. Starp tiem varbūt ir tādas zināmas slimības, gan onkoloģiskās, gan kardiovaskulārās, gan arī plaušu slimības, bet tie arī bērni, kuriem ir liekais svars. Un pēc statistikas datiem tieši šī grupa ir tā, kas var slimot ļoti, ļoti smagi. Pēc Gardovskas teiktā visā pasaulē pašlaik pieaugot bērnu hospitalizācija Covida dēļ, un vakcīna var pasargāt no smagākas slimības gaitas. Bērnus potēs ar Pfizer vakcīnām, starp 1. un 2. Devu būs 3 mēnešus ilga pauze. Tas nenozīmē, ka mēs ņemam pieaugušo flakonu, pieaugušo vakcīnu un sākam dot to mazākā devā. Bērniem ir speciālas vakcīnas, kas ir izveidotas ar pilnīgi citu devu, kas ir 3 reizes mazāk nekā pieaugušo vakcīnā. Tātad vakcīna flakonam ir cits izskats, vecāki arī var redzēt, tas ir vakcīna flakons ar oranžu vāciņu. Speciālās bērniem paredzēto vakcīnu piegādes vēl gaidot, un pirmās potes bērni sāks saņemt decembra beigās vai nākamā gada sākumā. Šobrīd ir plānots, ka bērnu vakcinācija notiks pie ģimenes ārstiem vai ārstniecības iestāžu vakcinācijas kabinetā. Bērnu vakcinācija nav obligāta, un imunologi atgādina, ka aizvien svarīgākais ir panākt, lai aktīvāk vakcinētos seniori un citas riska grupas. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.